vai tiešām man vajag pārdot Corsu. Nu, Čivri jau 7-2. Bet es tagad vakars jau 10 vakarā būtu jau jābūt gultā, jau jāguļ, jau tā kā pirmais jau siekaletek, jau miedziņā būtu jālēžās. Bet man tā kā nelēž vaļā domas, nedod mieru par to, ka es tā kā izdomāju, ka Corsu vajag pārdot. Un ļoti daudz cilvēku, es gribētu teikt, gandrīz vai visi komentātori, nu es nezinu, 98% no komentatoriem saka, tas taču ir sūds, tas Opels ir sūds, bet zin kāda ir tā priekšā, un Iven pat Ieva saka, es gribu braukt ar Bembi, it kā teorētiski viņai vajadzētu būt vienalga, ar ko braukt, kad tikai aizbrauc līdz laukiem un tur nenojūk, bet ne, tomēr brauks ar Bembi, kuram nokritīts spidometrs no Vācijas. Bet raidījums par ko? Raidījums ir par to, ka es laikam jau esmu aizmirsis, kā 2 vai 3 mēnešus atpakaļ, man bija nenormālais stress par to, ka, lūk, tehnisko es nevaru iziet ar ideālu BMW, es nevaru iziet tehnisko, jo tur vienkārši neieliekās kaut kāds neitrālais pie izslēgtas aizdedzes, un kaut kas, karaču viņi nevar to roceni, un ieliek divnieks, saka, viss brauc projām. Viņi nevar pārbaudīt roceni. Līdz tam iepriekšējos gadus viņi vienkārši liktenī neitrālajā slēdz to atslēgu ārā, un tur kaut kā tādā gaņenē nav svarīgi. Karoči, tas bija man pirmais stress. Pirmais stress man laikam bija, kad Vito dēļ aporām atkal nelaiž tehnisko cauri. Un es atbraucu mājās, noņemu tās aporas, un es stingras viņas ir normālas, saprotu, es noņemu normālas aporas nost, un man jāliek vienkārši tāpēc, ka kāds tur ir piebāzis savu cimdoto roku un pateicis, ka tur kratās aporas tam Vito. Es saprotu, viņas vaļīgas būtu vai kā, vai Dievs pasarg ļurkātos, bet viņas neļurkājas. Viņas pat nebija vaļīgas, viņas bija stingras. Tas man tādu vienu stresu uzdod, otru stresu, es domāju, jāpārdod tas BMW. Nu, ķipa, ja nevar iziet tehnisko. Bet pēc tam pēkšņi čalis saspaida kaut ko vēl, kaut kas tur ieslēdzās, ir tas, un es dabūju to tehnisko, bet es negribu pēc gada atkal piedzīvot šos te stresa brīžus, kad mans BMW 730 ideālā stāvoklī ar 220 000 nobraukumu oriģinālo nevar iziet, vai cik tur bija, mazāk pat man liekas vēl, nav svarīgi, nevar iziet tehnisko, un es to BMW pārdodu. Pēc tam, es domāju, vajag visas dīzeli vairs nepirkšu, un tā, kaut tas varbūt nebija baigi saistīts ar dīzeli, domāju, labi, nopirkšu kaut kādu benzīnieku. Pēc tam tās otstas man uzreiz uzkrita. Es domāju, idirsā, tagad man 7 štukas būs jāmaksā. Starp citu Mārcis Baltskars, ja? Viņš teica, ka viņam šitā pat bija ar viņieti. Un viņš tiešām ir uzrakstījis vēstuli, un viņam visus sodus tā mēneša laikā atcēla. Viņš jau kaut kāds bija tur samaksājis, vai kā, es nezinu, viņam atskaitīja naudu atpakaļ vai ko, bet, whatever, ne par to raidījums. Tad man bija ļoti daudz stresa tanī brīdī. Un tad es domāju, un vēl pareizi, un Lexusam kārba, tā tad sāka raustīties. Un tanī brīdī es domāju, vai tad tiešām tirgū nevar atrast mašīnu, kur ir ar salīdzinoši mazu nobraukumu, nav kaut kāds tas dīzels ar kaut kādām tizlajām ķēdēm, šālēm un sazinu vēl ko. Benzīnieks tātad un automāts. Un nav baigie caurumi viņai apakšā. Un tā es nolēmu, ka es meklēšu tādu mašīnas un nopirkšu tādas mašīnas un tā kaut kā. Un Vito jau arī tā kā morāli novecojas. Vito brauc, viss kārtībā. Bet es domāju arī, jānopērk jauns buss, ko es arī izdarīju. Un tad es pameklēju šādas te mašīnas un kaut kādā brīnumainā kārtā man izdevās atrast tā pati Corsa. 78 000 nobraukums tajā mašīnai. Protams, visādi kretīni tur kaut ko raksta, tur baigi nokruķīts Vācijā. Viņa Vācijā 2 gadus tā mašīna bija braukt. Lai tur kāds kruķītu kaut kādā 1.4 motoram, kaut kādus baigos nobraukums. Kāpēc tur kaut kas jākruķī? Smieklīgi Vācijā? Labi, ievadot pie mums. Kas tas 1.4 automobīls ar to automātisko kāru bija kaut kāds nenormālais braukājamais automobīls pa Vāciju? Nevajag murgot. Labi, ne pa to raidījums. Es domāju, ka tas nobraukums visticamākais ir oriģināls, un pat ja viņš nav, cik tad tu tur var nokruķīt pa 2 gadiem Vācijā? Pat ja viņi tur būtu, es nezinu, 40 000 gadā brauks vai 50, vienalga tas nobraukums būtu mazs. Tātad nebūtu kaut kas 380 000 vai kas. Un es ilgāks jau, daudzas dienas. Vispār nevaru normāli parunāt. Karoči, es ļoti daudz laika veltīju, lai atrastu šīs te mašīnas. Es visu laiku čekoju sēsku un visādi, un es redzu, ka tur ir kaut kādas fake nobraukumi. Tā es redzu, ka ir kaut kāda Latvijas mašīna, kur ir sarūsējusi cauri un tā tālāk. Un nevar tās mašīnas nemaz tik viegli atrast.
Tad es atradu to BMW, es zināju, ka viņš no Vācijas tur būs nokritītais spidometrs un tā tālāk, bet es vienkārši, kad es biju Rungulā pa ceļam, neatceros kāds man dzeles bija, es Korsē pirku to kaputu turētāju, tad es iegāju tam ieplacī un skatos, nu tas BMW tīri normāls. Jā, ok, ir tur kaut kāda mainītā fāra, bet viņš nav daudzīts, un es nezinu, kāpēc tā fāra tur mainīt, man tas baigi arī neuztraukt, pat ja viņš būtu daudzīts, tas būtu pilnīgi pie vienas vietas. Tas nav tas kritērijs, kas man vajag uztrauc kaut kādi ārējās virsbūves darbi. Man uztrauc tad, ja tā virsbūve viss ir sarūsējusi no apakšas, tad tu viņu vairs nevar uzrestaurēt. Bet ja mēs pat Korsai, iepriekšējie Korsai, pēc starp citu nezinu, tu zini, ka tev aizmuguri viss sāns bija mainīts. Vienreiz bija mainīts, un man nepatika, kā viņš bija uztaisīts, un es paņēmu nogriezt to sānu no citas Korsas, un mēs viņu pārmetinājām, un jau pat nezinu, kad reāli visa aizmuguras daļas, spārnas, viss tur, ceturdaļa mašīna, mēs vienkārši nomainījām, lai būtu bišķi skaistāk. Nu tā, just for fun. Bet raidījums ne par to. Tad tās virsbūves daļas nav tā, ka man baigi uztrauc, jo viņas parasti viegli un nesātīgi var saremontēt, ja vajag. Arī tas nekā neietekmē kaut tur braukšanu vai, sazinu, vēl kaut kādu mistisko drošību. Kā man vispār kaut kādu drošību vispār nekādā veidā neuztrauc? Es visu mūžu nesprādzējos. Esmu bērnībā, kad man bija 18 gadi, es ar pirmo džetu, kas man bija GLI versija, gāja 205 km/h, es pa Zaķmuižas ceļu braucu uz tiem 205, un vienreiz, kad es biju pārpālījis, tur kūliņiem aizgāja vienā līkumā, un es nebiju piesprādzējies. Nu, man nebija ne skrambiņas, varbūt tas ar man izglāba, ka es nebiju piesprādzējies tur. Pēc tam čoms saka, es to līkumu varu paņemt uz 140, nu viņš tur nositās, skuķis izdzīvoja, pats čoms beigts, un viņi bija piesprādzējušies. Tā kā tas tas off topics. Visu mūžu es braucu nepiesprādzējies, un es avārijās nekādās neiekļūstu, tāpēc, ka es skatos visu perifēro redzi, skatos, kas notiek riņķī. Nu, protams, es visvairāk skatos telefonā, tā kā es braucu, es skatos, kas telefonā, un Ieva man blakus sēž un saka, sarkanais, gājējs, jābremzē, davai brauc. Nu, tā kaut kā mēs braucam, jā. Nu, kā kopailu, ar auliem, stūrmanis, saproties, tā. Bet ne pa to raidījums, raidījums pa mašīnām, aizpeldēja jau. Un tātad, karoči, es meklēju tās mašīnas un redzu, ka neko nevar atrast. Visām ir kaut kādi 380 000 nobraukums un, kaut kādas tādas tās mašīnas. Varbūt 380 000 priekš kaut kādu vecā motoru, kā Vito, kurš tur mierīgi letaraķiski brauc, viņam būs pofīgi, viņš nobrauks vēl tos 300 000, ja tur eļu mainīs kārtīgi un tā tālāk. Un tam Vito, starp citu, ķēde nereize nav mainīta pie 380 000 un ir nevajadzēs mainīt. Bet tie mūsdienu jaunie motori, tām plānējām ķēdītēm tā tālāk, plānējām cilindriem, plānējām šālītēm, kur vēl sačipo izgriežu DPF-as un sazinu vēl ko. Nu, tad izgriež DPF, turbīnai pazūd pretspiediens, kādas tur herņas tik nenotiek, tās turbīnas jok, un visiem tur vajag, davai driftojam, paskat, kā mans BMW uzstiepa pret Audi 3-litrīgo. Nu, karoči, pilnīgākā draza. Un te, teiksim, es atrodu, jā, tas BMW man likās, jā, viss ok, skaidrs, ka notīts, bet arī pašā laikā pēc visiem parametriem nebija nekur nekādi dīlumi un tā tālāk, un es arī uz doto brīdi neko tādu neesmu atradis, kas man liktu domāt, ka arī BMW, ir kaut kas baigi sliktais. Benzīna M43 motors, tu redzēsi bādas. Es jau redzēju pēdas ar Lexus, kuram pēkšņi kārba, kas visu laiku strādā ideāli, ne no šā, ne no tā, 2 gaņģi zemāk ar sitieniem sāks liekties. Nu, skaidrs, ka tie kaut ko droši vien vienkārši vesi solenoīdi vai kas, bet es negribu visā tanī iedziļināties. Es vienkārši gribu mašīnu, tā kā agrāk, teiksim, mums Korsa bija 8 gadus brauc, vienkārši aizbrauc uz tehnisko, Vito brauc, es nezinu, 19 vai cik gadus. Nu, ja man tehniskajā nepistu regulāri ārā pa kaut kādām beigtām aporām, kuras nav beigtas, vai kaut kādu roceni, kur viņam fucking nekad nestrādā. Nu, te es uzlieku uz katru tehnisko tēt lieku jaunas bremzes, vienkārši cerībā, ka, bišķīt būs stiprāk tā roceni, jo viņiem tehniskajā liekas vienkārši, ka viņi ir pavāji, viņai jābūt stiprākai. Ne jau fucking, es izdomāju tos bremžu klučus tam, lokus tam rocenei, tam Mercedesam debīlajiem, bļet. Nu, kaut kā tā, un tad, zini, pirms tam es viņus tur uzsildu, vēl kaut ko pažāvēju, un sagatavoju tās bremzes, pieceļu kalotus, un tikai tad bailīgu seju braucu uz tehnisko apskatu. Nu, tā nebūtu jābūt. Nu, tā konstruktors tur kaut ko ir izdomājis, vienreiz mūžā sataisina. Nu, lūk, un Korsē, man liekas, trumuļbremzes aizmugurē kopā ar to roceni. Nu, un tad es atrodu, teiksim,
vienu mašīnu, kas ir Corsa. Jā, viņai ir tur kaut kāds tāds nieciņš defekts, tāds nieciņš. Vienkārši tiem defektiem tā īpašniece mēs braucam tur glab amīts, grab viņas. Es saku, tu grab amīts. Viņa saka, jā. Un tu bišķi es nezinu, vai viņa sieviete domā, ka tas tā normāli vai kas. Protams, mēs pēc tam, kad es viņu nopirku, atzinām mājās, es redzu, ka tas amīts vienkārši nav pieskrūvēts kā pareizi. Viņš ir jāpiespiež un tad jāpieskrūvē, tur savas skrūvas slīpas stāv. Tur vienkārši kaut kāds, nespeciālists, negribu viņus citos vārdos nosaukt, vienkārši to skrūvi iemauc trieciena atslēgu šķīdu un tad paliek kus luft tenī vietā tam amīšu atbalstam, kur ļurkāties. Un tas arī tas atskrūvējam, pieskrūvējam, viss normāli, negrib vairāk. Un tādi nieki visādi, kaut kādi sīki nieki, tur pečka vibrē. Es saku, tu vibrē pečka? Jā, vibrē. Ķipies nezinu, cilvēks varbūt bez ausīm vai nedzird, vai vienkārši tēlo, ka nedzird. Kāda starpība? Tādus niekus novēršam, tagad es braucu ar to Corsu. Nekas tur tanī salonā nečab, negrab, neskrapš, kas man vienmēr bijusi problēma skrapšēšana. Tāpēc, ka tā mašīna, tā visbūva nav paspējusi izļodzīties par tiem 7-8 tūkstošiem vai pofīgi kaut vai 130 tūkstošiem, kuru kāds vācietis vai ievedējs vai perkups notina tur vienalga cik tūkstoši. Kāpēc, lai viņš kaut ko notīk? Tur jau spidometra kaut kas tanī Latvijā bija, ka ieveda, tā nebija 0, saprot. Labi, ne par to raidījums. Tātad man tā mašīna apmierina, es tam nobraukumam ticu, un tā tālāk, un viss kaut kur braucu, un viss čotki ir ar to mašīnu. Un salīdzinoši pēc tā, ko es esmu meklējis, un ko es esmu spējis atrast, un tā tālāk, es saprotu, ka es to mašīnu esmu nopircis lēti. Es viņu neesmu kaut kā par 52, 26 tūkstošiem nobraucis un nopircis, un man kaut kas tur nepatīk. Es viņu nopirku salīdzinoši lēti, tas, kā es to saprotu, salīdzinoši pret citām mašīnām. Tāpat tas BMW, tenī savu cenu kategorijā, tenī klasē un gadā un automāts un viss pārējais, salīdzinoši arī lēti tā mašīna sanāca. Un es jau tur nokaulēju un vēl tās riepas piekaulēju klāt un tā tālāk, diskus un visu. Ko žāvājies, ieva? Visu izdarīju un tā. Labi, ok, tad BMW ievai brauks kamēr ies un pēc tam tas N43 motors. Nojūks, sprauslas, ķēdes vai vienalga, ko tie debīlie. Jā, tieši tā, komentātori tur čato, bet labi, lai viņiem tiek. Nojūks, whatever. Bet skaties, un ja tas BMW nojūks, un ja man būs tāda Corsa sētā kaut kur, es nezinu, es sētas vēl kaut kur, tad es vienkārši iedošu ievai to atslēgu un teikšu, darbiņ, brauc. Un viņi vienkārši brauks ar Corsu, un tad es tur farsunkas mainīšu, vai skoilus, vai sveces vēl pa otras sveces jau nomainīju. Visām mašīnām, ko nopērk, vienmēr nomaiņu sveces benzīniekiem. Lexusam neesmu mainījis. Un tā kaut kā. Un arī Lexus. Vienkārši es skatos, es sapratu, ka viņš būs sarūsējis tas Lexus. Bet ir tas Lexus LS un tas mazais nobraukums, es saprotu, Latvijas mašīnu. Un es domāju, ir jāpērk, aizbrauc pie perekupa un ok, tur ir tāds mīnus, tur salonā kāds beigot cigāru ļuļķējis, smirk pēc tā pečka. To es visu saprotu, tur ir arka tās attaisīta, saprotu, ka viņš būs sarūsējis, bet tas nobraukums ir reāls, saprotu, ir 90. Man nav, neviena no manām mašīnām nav bijusi ar 95 tūkstoši vai cik tur nobraukumā. Tagad man ir buss ar 96 tūkstoši nobraukumu, Lexus ar 97 tūkstoši nobraukumu vai cik tur 96 vai 8 vienalga. Un Corsa ar 78 tūkstoši nobraukumu. Notītenis no Vācijas BMW ar N43 motoru. Un līdz ar to viss es esmu nopircis mašīnas, kuras visticamākais, ka ir labas. Protams, tur var būt kaut kāds defekts, kas es nezinu, kārbā nojūk kaut kāds kompis tai Corsai, un neviens viņu nevar sataisīt, vai nav nekas atrodams. Bet es apstījos eBayā, tās kārbas ir pa pillo, tātad nav tā, ka tas ir kaut kas neticams, kas nekur pasaulē nav dabūnams. Un labi, ok, man arī būs automāts, robots ar mehatroniku. Tie roboti īstenībā arī diezgan populāri. Es neticu, ka viņas kaut ko nevar tur kaut kādas detaļas atrast vai ko. Mehāniski vispār viņš elementārs, parasta kārba. Un tā kaut kā, un tagad es domāju, man liekas, tā Corsa aizņem vietu, viņa ķipa baigi nav vajadzīga, davēs viņu pārdošu. Nahujam? Kas tas tāds bija? Es esmu tagad tādu stresu izdzīvojis cauri, tās mašīnas meklējis un tā tālāk, un beigās viss ir kārtībā, mašīnas ček, visi var braukt, mobilitāte notiek,
Un es tēt izdomāju, ka man tur kaut kas ir liekas. Es tikko kā pārdevu fočuku, kurus nebija fočējis tur 2 gadus. 2 gadu laikā mēs, kad es nezinu, 3 reizes uz motokrusu viņu paņēmām līdz pafočēt, jo nu nav laiks, mēs vienkārši filmējam motokrusā visu laiku, un tu nevari vienkārši vienlaicīgi filmēt un fočēt. Un tas fočuks, fočuks es masā kopā ar objektīvu, es viņu pārdevu pa 1,5 štuku. Tas jau ir pusi no tās mašīnas vērtības. Un man tas fočuks vienkārši stāvēja atvilknē. Un man tāda Sony arī stāv objektīvi kaut kādi 3, kuriem vērtība, es viņus arī īsti nevaru filmēšanai izmantot, vismaz ne motokrusā un tā tālāk. Viņiem arī vērtība ir, kopā, es nezinu, 1000 kaut kāds, varbūt 1,5, kaut kā tā. Un pat tiem es baigi neuztraucos, ka man tas fočuks stāvēja, un tāpat jau 3000 vērtība. Un kas tur sanāk tā mašīna? Vienkārši viņi neaizņem vietu, viņi līdz ar to man nav baigi acu priekšā, un es baigi nepārdzīvoju. Pa mašīnu, redz, es baigi pārdzīvoju, ka man viņu tagad vajadzētu pārdot, jo viņi baigi aizņem vietu. Mašīna ir ideāla. Labi, ok, mēs notīrīsim vēl apakšu, uztaisīsim, lai viņi nerūsē, un viņi mierīgi var stāvēt tur 5 vai 10 gadus, nevienam viņi netraucē. Bišķī viņi traucēja, ok, bet ne jau tā, lai es pārdot. Un no kurienes viss šis radās? No turienes, kad Ralfs bija, kurš vispārībā pats nopērk kaut kādu kārbajā BMW, kas raustās. Baigais spečuks atradies. Vai Ieva, kuru saka, vispār BMW vislabāks. Ieva vispārībā iedod, to jābrauc. Vislabākais bija Lexus. Jā, Lexus. Kāpēc? Tāpēc, ka kas? Tāpēc, ka plūdeni gāja. Tāpat tie riteņi skaļi viņam rūca. Labi, ne par to raidījums. Raidījums par to, ka man uznāk kaut kāda muļķība. Video tā arī nosaukšu. Uznāk muļķība. Uznāk muļķība un liekas, ka vajag pārdot tās mašīnas. Nē, man tagad ir Lexus, kas ir vienkārši jāsametina un viss pārējais tur. Es domāju, es vispār viņam neko ceļas skatījies, neko. Nežāvājies. Tāpēc, ka tur tiešām ir tas mazais nobraukums. Corsa, es kaut kā baigi ticu, ka viņai jābrauc ir ilgi. Nav nekāds iemesls, ka mašīna ar 7-8 tūkstošiem kaut kas tur tā nojūkā fatal error. Un buss, jā, arī 96 tūkstoši. Ok, viņš ir 11. gada, bet tos nobraukums visus var pierādīt. Tur Dānijas nobraukums, kuram viss ir izsekojams, un tā tālāk. Jā, un Lexus neskrapšķi, un kaut gan tagad bija sasalums, es braucām uz centru pa nakti, un man liekas, ka pat Corsai salons mazāk skrapšķi nekā tas sasalušais stikls, tur vajag kaut kādas silikoniņas sapūst, Labi, ne par to raidījums. Tu saproti, pa ko raidījums? Tu nesaproti jau, pa ko raidījums? Šis bija haotisks video. Labi, tad pieņemsim, ka šis video sapratu. Nofilmēja video priekš sevis. Tāpēc, ka man pašam sev šito visu vajag izstāstīt, ka man nevajag klausīties kaut kādus muļķus komentātorus, saprot, kuri šādi tad ieraksta kaut ko lietderīgu. Un tad tāpēc man jāklausās šitos 180 komentāros, kuri raksta Opels sūdz, Žopels sūdz. Ar ko viņš ir sūdīgāks par kaut kādu Volkswagen TFSI DSG kārbugļi? Tur 2.0 dīzeli, kurš, jau dveš savus pēdējos dvesienus. Tu attaisi sesku un ieliec šķirot automāts, pēc tam ieliec cenu, pieņemsim, līdz 6,000, un gads, lai būtu no 10. Un pasties, kādi triperi tur izlec. Tas Volkswagen dīzels DSG, es nezinu, ar 380,000 nobraukumu, tā vispār vēl ir mašīna, kurus visos šitos autošroci plačos tirgo. Nahuj to visu, saprot, tur nodilst viss tanī mašīnā, ne tikai, pasties kāds kabinets, bļa. Tas arī viss, skaties kaķim pakaļā. Priekš sevis es šito video nofilmēju. Viss pīs!